Sveiki, mani sauc Natālija, un ar mani kopā šodien ir Kristiāna. Un mēs šodien esam atnākuši uz sarunu ar šī mācību gada skolēnu padomus prezidenta kandidātiem Kārli Blūmani un Edgaru Rasiņu, kur abi ir 11. M klases skolēni un ir darbojušies skolēnu padomē arī iepriekš. Tātad, pastāstiet par sevi un paskaidrojiet, kāpēc tieši tev vajadzētu kļūt par nākamo skolēnu padomus prezidentu. Es varu sākt? Jā, Kārli. Labi, es sākšu. Darbojos skolēnu padomē jau 4 gadus, šis ir mans 5. Sanāk. Sāku kopš 7. Klases kā brīvprātīgais. Nostrādāju 2 gadus kā brīvprātīgais un pēc tam piedalījos padomē. Es uzskatu, ka man jābūt prezidentam, jo man jākļūst par prezidentu, un es ceru, ka jūs man iebalsosiet par prezidentu, jo man ir 4 gadu pieredze skolēnu padomē. Un es domāju, ka šī 4 gadu pieredze palīdzēs man šo te padomi attīstīt jaunā gaismā, tā teikt. Jā. Edgar, lūdzu, tavs vārds. Tas bija ļoti, ļoti stingrs punkts, Kārli. Jā, zinu. Kā jūs zināt, es jau vienu gadu esmu bijis padomē, kā skolēnu padomes prezidents. Šis gads noritēja grūtāk, nekā es to biju gaidījis, bet reizēs arī saprotu, kur man bija kļūdas, kur man vajadzētu piestrādāt. Nu, kā visu kopumā uzlabot? Paldies par atbildi. Protams, lūdzu. Nav noslēpums, ka viens no pirmajiem skolēnu padomes prezidentu darbiem ir saliedēt komandu. Un kā veiksmīgi saliedēsiet skolēnu padomu, ņemot vērā, ka šogad mainās gandrīz viss skolēnu padomes sastāvs? Jā, tas ir svarīgākais, kas ir jāizdara gada sākumā, ko varbūt ne visi prezidenti izdara veiksmīgi manā pieredzē, bet es uzskatu, ka šis pasākums ir jāveido kaut kas tāds, kas nav bijis, kas ir pie dabas ārā, tā lai skolēnu padome iepazīst viens otru, lai tātad rodās šis te personīgais kontakts starp skolēnu padomes locekļiem, jo tad būs daudz ērtāk sarunāties skolēnu padomes sēdēs pēc manas pieredzes, jā. Kārlis piekrīt visiem taviem punktiem, kurus tu pateici, jo, lai saliedētos cilvēkiem, nav pēc stundām jāiet uz konkrētu kabinetu, sēdēt visi noguruši pēc stundām, varbūt pat pēc kādā ļoti, ļoti slikta satikšanās ar skolotāju, kurš varbūt iepriekšējā gadā ielika sliktu atzīmi. Tad nu, slikta morāla skolā labāk būt kādā brīvdienā, iziet ārā, kā teica, kompānijā dziļāks sakontaktēties ar jaunajiem cilvēkiem. Tātad, Edgar, nākamais jautājums tev. Kas tavuprāt būtu jāmaina skolā, ja tu kļūtu par nākamo skolēnu padomes prezidentu? Tas ir ļoti grūts jautājums, kur atbildēt. Es zinu. Ir īpaši tādēļ, ka mums beidzot atsākās klātiena, un mums vesels gads bija noritējis attālināti. Tas ir kaut kas, ko tu pamanīsi, kā var mainīt uz vietas, nevis pirms tam. Tāpēc es gluži nevaru atbildēt šo jautājumu. Kārli, un tavs viedoklis šajā jautājumā? Mans viedoklis šajā jautājumā? Savā ziņā piekrīt Edgaram, šis ir grūts jautājums, tāpēc, ka, redziet, tā jau viens cilvēks nevar iedomāties, kas skolā ir, tātad, nu, šajā gadījumā, kas skolā ir, nu, es teikšu tā slikti, kas varbūt nav tas pareizākais termins, bet es, protams, ja es tikšu ievēlēts, protams, es sagaidīšu arī kaut kādas ziņas no skolāniem, jūsu sūdzības tā tālāk, bet kas man pašam interesētu, būtu kaut kādas jaunas atrakcijas skolā, kaut kādas tur galda spēles, nē, tas jau noiens etaps, kaut kādi novus varbūt, ko es mēģināšu izsist, tā teikt, cauri, vai kaut kas tāds būtu man tas variants, ko es, ko es līdz šim es ievēroju, ka mums skolā nav, un kas, manuprāt, būtu forši skolēnu šeit dzīves uzlabošanai. Ļoti interesants idejas, Kārli. Paldies. Visiem ir labi zināms, ka skolēnu prezidenta tāmats nu, tomēr paņem tādu laiku, papildus laiku, pēc stundām, starpbrīžos. Un vienmēr jābūt tai domē galvā kaut kādai, kas jāatrisina kādu problēmu vai kādu nākamo pasākumu varētu uztaisīt. Līdz ar to nākamais jautājums ir, kā plāno savienot prezidenta amatu ar mācībām un ārpus skolas aktivitātēm? Man šoreiz iesāk. Kā vēlties? Jā, tu iesāk, nezinu, ka es iesākšu otrā.
man baigi problēma jau iepriekšējā gadā nebija, ja neskait manas slimošanas un visu to saistīto. Vienīgā problēma, kas man varētu būt, ir saistīta ar ZPD un skolēnu uzņēmumu, kurš mums būs jāveido sociālajās zinībās. Bet es esmu 100% pārliecināts, ka mana drauga kompānija ir tik laba, ka man nebūs problēmas ar laiku vai jebko tādu. Karla? Jā. Nu, es uzskatu, ka... ka jā, kaut kas mainīsies, jo nu, līdz šim es neesmu bijis prezidents, un es tāpat esmu veltījis lielu procentāžu no savas dzīves skolēnu padomē. Un man nebūs problēma veltīt vēl vairāk laika skolēnu padomē. Protams, jā, kā Edgars teica, ZPD, bet es uzskatu, ka, nu, jā, ZPD, ka, protams, visi viņi raksta vienmēr pēdējās nedēļās, ko ne visi vienmēr mēģina darīt, bet, nu, jā, varbūt kas to nedara. Bet, nu, respekts tiem cilvēkiem, bet tiem, kas, es zinu cilvēks, jā, kas raksta pēdējās nedēļās, es mēģināšu to nedarīt, bet, jā, es apsolu uz skolotājiem to nedarīt. bet savienot prezidentūru ar skolu, es domāju, ka man nebūs problēmas, jā, jo es esmu gatavs ziedot šo laiku, savu privāto laiku, pēcstundu laiku, ko es jau līdz šim arī ļoti daudz lielā mērā daru un tā tālāk. Tā kā jūs abi divi jau iepriekš minējāt par ZPD, pārliksim pie viena cita tālāka jautājuma mazliet. Jo, nu, kā jau iepriekš teicu, mācīties 11. klasē, tuvojās jūsu iepriekš minētais zinātniski pētnieciskais darbs. Un visiem labi zināms, ka tas reizēm patērē daudz enerģiju. Uz beigām mazliet mēdz pazust gaismiņu cilvēka acīs. Līdz ar to jautājums ir, kā ZPD laikā plānoja turpināt enerģisku padomas darbu. Un nevis tieši jūs kā prezidenta enerģisku darbu, bet visu komandu, lai viņi ir tikpat enerģiski kā iepriekš. Es varu atbildēšu šo jautājumu? Jā, protams, kā. Labi, es atbildēšu šo jautājumu. Šis būs vēl viens ņemot no manas pieredzes. Es atceros, bija kādreiz mūsu prezidenta Elīna Šmetaņina. Es atceros, viņas laikā mēs uz sēdējām, ik pa laikam ņēmām kaut kādus saldumiņus. Bija, Natālija ir atcerās noteikti, jā. Bija forši laiki. Skaisti laiki, jā. Vecie labie laiki, jā. Un es uzskatu, ka šis būtu viens no tiem odziņām, ko es apņemtos ņemt līdzi kaut kādu saldumiņu, ko šajā te pēcpusdienā tumšajā ziemas vakaros šeit padomē uzmundrinātu pārējos mūsu biedrus, tā teikt. Un ja viss būs attālināti? Ja viss būs attālināti, skatīsimies kādas filmas kopā. Virtuālās končiņas. Virtuālās končiņas. Interesanti, wow. Interesanti, labi. Es jau arī biju iedomājies par to, varētu cilvēkiem sadāvināt končiņas, šokolādītes, snikerīšas, marsiņas, viss šitās varbūt pat pasaukt uz kādām pusdienām vai vakariņām, kādā balerijā vai krokebabnīcā. Tu maksā vai pašam jāmaksā? Depends. Vai balsu ja, vai nē? Nē. Tas ir, ja tu pērc kaut ko zem 2 eiro, tad es varu apmaksāt. Skaidrs, vilinoši, jā. Jā, tas okay. Bija mūsu atbildes. Paldies. Tad, Edgar, tagad īpašs jautājums tev. Protams. Vai tiešām plānojat pildīt visus pirmsvēlēšanas solījumus? Piemēram, Edgar, pagājušo gadu solīku uzrakstīsi Porziņģim. Uzrakstīji? Es īstenībā to gandrīz izdarīju. Es zinu, ka gandrīz neskaitās. Gandrīz neskaitās, jā, bet sapsēdos pie galdiem, es domāju, es viņu nevarēšu kontaktēt, man nav viņa e-pasta. Un tad es domāju, ja es iegūgulēšu viņa e-pasta, tad man būs viņa aģents, tad man būs ļoti ilga čokrēšanās. Tā arī es pie tā nepieķēros, ko es ļoti nozžēloju. Varbūt šogad arī pamēģināšu. Mēģinās no zaldēts. Mēģinās no zaldēts, jā. Kāli, ja tevi ievēlē, tad lūdzu uzrakst Porziņģim. Labi, jā, es uzrakstīšu. Manā problēma. Es viņam pazudzinīšu. Protams. Tev jau viņš uz telefonu iesaivots gan jau. Es domāju, mūsu sagaida ļoti interesants gads šogad. Viens no jums kļūst par skolēnu padomas prezidentu tātad. Un kādam vajadzētu būt jūsuprāt ideālajam skolas prezidentam? Tātad, jā, manuprāt, skolēnu padomas prezidents pēc manām domām ir cilvēks, kuram tur izsūdzēt visas savas problēmas, ko tas piedzīvojas skolā vai ārpus skolas, ko tas piedzīvojas. Tāds, kur var aprunāties starpbrīdī gaitenī, kurš apstājas priekš teiņu, tā teikt. Tāds savējais, tieši tā, jā, un kuram tur uzticēties. Kam tad ir domāts skolas psihologs? Skolas psihologs?
skolas psihologs domās bišķi savādākām problēmām. Tas ir tāds, kur tu var aiziet, nu, es sakalu šīs te jūsu, tā teikt, problēmas varbūt risināšu šeit skolam padomē. Pie skolas psihologa jūs ejat, nu, jā, jūs ejat risināt problēmas pa jūsu dzīvi vairāk tādas, nu, privātās problēmas. Ar manīm privātas problēmas, jā, nu, nu es tiem neizpaudīšu, bet tā kā, nu, vējams ir jēga viņas man sniegt no tāda viedokļa, jā. Edgar, Indra. Jā. Kā tu iepriekš teici, perfektajam prezidentam ir jābūt skolas čomam. Neviens pret viņu neiebilst, nevienam nav nekādas kreņķi pret viņu. Nu, būtiski tikai labas domas. Protams, varbūt kaut kas slikts, vai viņš izdara kaut ko ne tā. Bet labi cilvēki vienmēr mācās no kļūdām. Un labs prezidents nevienmēr būs perfektākais. Un lielākais jautājums, domāju, kas uztrauc arī visus skolēnus par ārpus stundu dzīvi, ir kādas ir jūsu idejas pasākumiem šī brīža ierobežojuma laikā, pateicoties COVID-19? Klasē savi burbuļi, nedrīkst burbuļi satikties, teiksim tā. Kādas tās jūsu pasākuma idejas? Man tikko galvā ieskanīja tā doma par kartas klases ballīti, zaļo un balli. Katrai klasē savā burbulītī, bet es domāju, nā, tur nav tas pats kā viss kopā vai kaut kas tāds. Tāpēc šobrīd es sitienu nevarēšu neko uzreiz pateikt. Priekš labām domām ir vajadzīga liela kompānija. Kā skolēni padomi. Wow. Jā, zaļo un balles. Jā, tas ir šī te manā, kā jau skolotāja padomas zina, un padomas locekļi daudz zina, balles ir tas, kas man ļoti patīk un ko patīk veidot. Un tā ir man tā lielākā škroba, ka mēs šobrīd nevaram taisīt balles lielas. Bet es ļoti ceram, ka šīs te situācijas atrisināsies. Paliks labāk, un mēs varēsim varbūt uztaisīt, varbūt ne Ziemassvētku balli, bet zaļumu balli nākamgad, pavasarī, kā nekā mūsu skolē 100 gadi, tas būtu ļoti labi. Bet šajos ierobežojumos, manuprāt, pasākumi, ko varētu veidot, ir kāds šis te pēcstundu, varbūt kāds sporta turnīrs, kur satiekās varbūt tikai daži, un tas notiek ārā, kas būtu diezgan okay, par ko mēs jau šobrīd padomē runājam. Un varbūt kāds arī ar datoriem saistīts, kas, nu, kas bija arī pagājušajā, mums bija spēļu turnīrs. Edgars atcerās, jā, mēs veidām spēļu turnīru, tur bija vairākas spēles arī spēlēt, kas ir tāds, ko mēs varam darīt attālināti, nesaskaroties, un to mēs varam darīt vakarā, piekdienas vakarā vai kādā sestdienas dienā, kas būtu pēcstundu pasākums, kāds skolēni, kur kāds balviņas varbūt vinnē. Tā kaut kā. Es īstenībā gribētu piebilst par videospēju turnīru. Es jau no pagājušā gada gaidu. Man cilvēki jau vairāk rakstījuši, ka jātais un viss tās. Jā, tas ir tas, ko tāpēc es uz to ļoti jau cēlu. Tā ir burvīga pagājušā gada pieredze, bruņums okay. Ir kāda. Es varu pateikt ko jaunu. Es varu pateikt kaut ko jaunu. Jauns kaut kas tādēļ. Es izdomāšu to. Man atnāks kāda ideja un būs jautri. Jo, zin kā, ne visiem tie datori tik mīļi, vēl pa pagājušo gadu vēl mazliet piegriezušies. Jā, man arī tas ir, es mājās pie datora ievērs nesēju. Jā, tā kā. Kurš izlasies visvairāk grāmatas? Interesants cilvēki, cik skolām piedalīsies šajā pasākumā? Pārsteidzoši daudz cilvēku mūsu skolā īstenībā lasa grāmatas, ir tīpaši 12. 11. Klases. Nu jā, es piekrītu, varbūt varētu būt, jā. Bet pasākums, kurās šādos apstākļos veidot, ir tāds kaut kāds varbūt erudīcijas konkurss skolā, kas varbūt pagājušajā gadā mums nebija iespēja, jo mēs varbūt arī vienkārši neizdomājam, kā mēs varētu izdarīt attālināti, vai kamēr pagaidām mēs esam skolā, mēs varam izveidot kaut kādu attīstīšu ideju par erudīcijas konkursu, kas varbūt ir bijis iepriekš, bet tā kā nav bijis pagājušajā gadā, cik es atceros. To es vēl, nu, protams, būtu jādomā, kā mēs to izdarītu šādos apstākļos, bet es domāju, tas ir diezgan stabili iespējams kādā veidā izdarīt, ka mēs sēžam pie klasēm vai kādā ārā savācamies vai kaut kā tā. Jā. Tas ir viena no idejām, kas varētu tā citien nāk prātā. Tad, ja es paros saprotu, tavas idejas ir atsvaidzināt iepriekšējos pasākumus, tikai šī brīža gaismā. Šī brīža gaismā, jā, un veidot šos pasākumus varbūt biežāk un varbūt grandiozākus mēģināt viņus dabūt. Tagad mēs esam nonākuši pie pēdējā jautājuma. Pēdējā jautājuma? Wow. Vairāk tāda mini uzdevuma jums. Jā. Nu jau paliek interesantāk. Kā tu biji šoks sejā varēja redzēt tikko?
Tu esi gatavs? Mēs esam gatavi. Man arī bija šoks, bet to nepieminēju, bet jā, es esmu gatavs. Davai. Ok, tātad pēdējais uzdevums jums ir. Un jautājums, ko jūs novēlētu otram kandidātam? Edgar, tu vari sākt šoreiz? Karlu, es zinu, cik ļoti tu jau esi šo gribējies cik ilgu laiku. Tāpēc es tev gribu paspiest roku, lai tev veicis. Es ceru, ka tu izbaudīsi šo procesu un šo nākamo gadu, lai arī kas notiek. Paldies, Edgar. Es tev novēlētu saņemties daudz, vēlreiz. Daudz turpināt balses. Saņemties. Daudz balses, jā. Arī tev es novēlētu daudz balses, bet šobrīd pa teviem ir runa. Jā. Tev arī būs ļoti daudz balses nestācēs. Jā. Būs foršanas būt īveni, bet nu, jā, like that's gonna happen. Es tev novēlu, jā, saņemties un tātad saliedēt šo padomi. Un skatoties no pagājušā gada pieredzes, saņemies. Nesalauz kāju. Jā, nesalauz kāju, jā, es jau biju piemirst, viņš pagājušā gāja salauz. Potīt precīzāk. Jā, potīt, jā, bet nu, staigāt varu visu labi. Staigāt, bet bija paveicās, ka bija mājās jāsēž. Un, jā. Nu, cik mīļi novēlējumi. Vai ne? Jā. Tā kā čomi. Mēs tā, esam tā kā divi labi čomi. Jā, nu viens klases vēl. Prieks redzēt. Jā, labi. Tātad cerams, ka jūs uzmanīgi noklausījāties interviju un spēsiet izvēlēties atbildīgi, neietekmējoties no citiem. Tiksimies vēlēšanās. Jaunākam pirmdien, 27. septembrī. Paldies, ka uzklausījāt mūs. Jā, ļoti liels paldies.